laikā mums ir ieteikts un lūgts strādāt no mājām. Un, lai tas nebūtu super garlaicīgi un veiksmīgi varētu tikt īstenots, dažām lietām ir jābūt tādām, uz kurām var paļauties. Tāpēc sadarbībā ar Asus ROG izveidojām tādu maksimāli kompaktu, bet ļoti jaudīgu setupu mājās strādātājiem gamotājiem. Konkrētās ierīces izvēlētas ir tā, lai tās būtu vieglas, neaizņem daudz vietu un ir ārkārtīgi universālas un pārnēsājamas. Izvēlētās ierīces ir austiņas, kuras derētu ne tikai gameošanai, bet arī būtu ļoti labas mūzikas baudīšanai. Nepieciešams, protams, ir jaudīgs dators, viegla un ērta datorpele ar minimālu RGB apgaismojumu un stabila Wi-Fi rūteris. Un ar to tad arī sāksim. Izvēlētais rūteris ir vismazāk depresīvais no ROG radītājiem. Konkrētais modelis ir ROG Rapture AC2900. Tas ne tikai pastiprinās Wi-Fi signālu, bet primāri ir domāts tam, lai tu varētu izvēlēties, kurā brīdī tev ir nepieciešams jaudīgāks, stabilāks internets, īpaši tagad, kad daudzi darba lietas kārtot ar videokonferencēm. Tev nebūs jābūt tam, kura balsi dzirdēs sakropļot, jo internets raustās un nav stabils. Kā Asus paši raksta, Wi-Fi savienojums ir tikpat stabils, it kā tu būtu ar vadu pieslēgumu. Geimojot, it īpaši ar boost pogu, rūteris saprot, ka vairāk interneta resursa ir jābūt novadītam uz spēlēm, lai savienojums būtu stabilāks un online spēlē nav nekā trakāka par nestabilu signālu. Pats rūteris var arī stiprināties pie sienas, un ja galīgi nepatīk RGB apgaismojums, tad to var arī atslēgt. Vai arī pārslēgt uz citu, kurš tev pašam labāk patīk. Nākamā perifērija ir ROG Strix Impact 2 datorpele. Tā ir maza, viegla un kompakta. RGB izgaismojumi ir minimāli un tikai pāris vietās. Te ir 5 programmējumas pogas, kuras tu vari ieprogrammēt Armoury Crate aplikācijā. Un vairāk īstenībā arī nav nekā lieka šai pelē. Peles labākās satvēriena pozīcijas ir pilnas plaukstas vai ķetnes satvērienam. Apakšā ir tikai DPI pārslēgšanas poga, un šai pelei DPI jutība ir labi sabalansēta. 6200 DPI ir tās labs vidusceļš. Pārslēdzot DPI, arī peles apgaismojums uz sekundi izgaismojās kādā no krāsām, kuras DPI uzstādījums tu jau iepriekš priekš sevis esi iestatījis Armoury Crate aplikācijā. Peles glaidi ir robusti un paredzēti dažādām virsmām, tomēr es ieteiktu tāpat to lietot uz peles palikni. Aptuveni 60 gramu svars ir viegls un uzbūvē izmantotā plasmasa ir ar nelielu caurredzamību. Izvēlētie peles slēdži ir Omron, kas ir viena no labākajiem tirgu un noteikti dod tādu patīkamu klikšķināšanas sajūtu. Tālāk austiņas. Galvenais uzstādījums bija, lai tās nav ar RGB, ir ar labu skaņu, labu uzbūves kvalitāti un nav pārāk smagas un lielas. Šīs ROG Strix Go 2.4 ir tieši tādas. Šo austiņu uzbūves kvalitāte ir lieliska. Tās pakļaujas itin viegli dažādai spīdzināšanai un to posterējums ir augstākā līmeņa. Austiņu nosaukumā jau liecina par to, ka tās savienojas ar 2.4 bezvadu savienojumu caur līdzdoto USB-C adapterīti. Jā, tas ir nedaudz neērti, toties savienošana ir sekundžu jautājums. Iespraudi un savienojās.
Tieši tāpat notiek savienošana ar citām ierīcēm, piemēram, telefonu. Un nebēdā, ja tev nav USB-C porta. Līdzdots ir arī pārējais adapterīts uz ierasto USB-A tipa portu. Vai es jau teicu, ka tās ir ērtas? Arī stundām spēlējot vai sēžot video konferencē, tās nespiedīs pat, ja nesā brilles. Vēl noteikti liels bonus ir austiņu mikrofonā, kurš ir atsevišķi iespraužams, iebūvētā skaņas izolācija, lai tavi kolēģi vai pretinieki spēlē nedzirdētu fona skaņas. Un visā visumā tās ir vienas no stabili labākajām gaming un mūzikas austiņām tirgū, un to dizains, ja negluži askētisks, tāpat ir pietiekami glīts. Un tad beidzot parunāsim par datoru izvēli. Jā, tu pareizi pamanīji, tas ir tas pats Asus Zephyrus G14, kuru jau esmu šai kanālā apskatījis. Tas principā ir 14 colu zvērs, kurš nesver neko un ir iemetams jebkurā somā ērtai pārnēsāšanai. No tādām interesantām featurām jāpiemina pirkstu nospiedumu lasītājs ieslēgšanas pogā, USB-C display ports, viena no labākajām skaņām portatīvajā datorā, kādus esmu dzirdējis, un dažiem modeļiem arī Anime Matrix display paneļa vāks. Šim konkrētiem modelim gan tiestāts nav, jo mēs mēģinām arī būt maksimāli neuzkrītoši. Šim datoram ir lielisks WQHD ekrāns, lai varētu baudīt ne tikai filmas, bet arī spēles. Porti datoram ir pietiekami labi un noteikti papildus bonusi datora savienojamība ar telefonu, noskanējot QR kodu Armoury Crate aplikācijā, lai viegli pārslēgtos starp jaudas režīmiem caur telefonu, neizejot no spēles vai kāda cita rīka vai kādas aplikācijas, kurā to brīdi esi. Un varētu, piemēram, spēlēt datorspēles no klusā režīma pārslēgt uz turbo režīmu, tādējādi palielinot jaudu, kur tiek izmantota spēlēm. Tā AMD Ryzen 9 procesors ir viens no totāli jaudīgākajiem šobrīd tirgu, un RTX 2060 Max-Q videokarte palīdzēs spēlēt jaunākās spēles bez problēmām. Kopumā viss šis apskatītais komplekts, varbūt vienīgi bez rūtera, noteikti ļaus iekļauties pūlī arī kādā kafejnīcā, un ar ierīču kopējo svaru ap 2 kg ir ērta, viegla un pārnēsājama jaudīga datorspēļu stacija.